Tautas dziesmas un dejas aizvadītajā nedēļas nogalē skanēja Līvānos, kur norisinājās starptautiskais folkloras festivāls Rudenāji. Tas kopā pulcēja gan lielus, gan mazus tautas mākslas popularizētājus un cienītājus, kuri atzīst, ka folklore vēl joprojām ir nozīmīga vērtība, ko nedrīkst aizmirst. Jebkurā dzīves jomā mēs tieši vai netieši, varbūt neapzināti, bet vienmēr ir kaut kāda joma, kur pieskarās arī ikdiena, mūsu ikdiena, pieskarās šai jomai kā folklora. Un tāpēc būtu ļoti jauki, ja mēs visi apzinātos vienkārši to, kad mēs pieskaramies un kāpēc mēs tā pieskaramies. Manā dzīvē tas ir ļoti nozīmīgi un arī ģimenē mēs piekopjam senās tradīcijas dažādas, kā Miķeļa diena un Ziemassvētki un Lieldienas svētki un Līgo svētki. Un tas ir audzināts arī bērniem un man patīk apmeklēt šādus pasākumus. Vai tev ļoti patīk dziedāt un dejot? Ļoti patīk. Kā dēļ patīk? Kas ir tas jautrākais un foršākais? Jo ir jautrs kolektīvs un, protams, jautra skolotāja. Visas dienas garumā dažādos koncertos bija vērojama ne tikai latviešu tradicionālā folklora, bet arī kaimiņu valstu folklora. Festivālā piedalījās arī lietuviešu un baltkrievu kolektīvi, kuriem šī bija iespēja ne tikai popularizēt savas, bet arī iepazīt latviešu tradīcijas. Festivalį ukrepliajot коллектива и уверенность в то, что они делают. Šādi festivāli stiprina kolektīvu un rada pārliecību par to, ko viņi dara. Bērni un jaunieši redz, ka tas ir populāri ne tikai savā teritorijā, savā pilsētā, bet arī ārzemēs. Bērni un jaunieši, arī pieaugušie, ļoti nopietni izturas pret savu folkloru un kaut kā citādāk sāk skatīties uz to. Очень серьезно относятся к своему фольклору и как-то по-другому начинает смотреть на это. Ar plašu programmu Līvānos uzstājās Baltkrievu kolektīvi, kuriem tas bija viens no Baltkrievu kultūras dienu koncertiem, kas šajā laikā norisinās daudz viet Latvijā. Kultūras dienu mērķis ir popularizēt Baltkrievu tautas tradīcijas un atgādināt, ka neņemot vērā atšķirīgās valodas, tautām ir daudz kas kopīgs. Līdzības ir arī tautas tērpos un tautas dziesmās. Kopumā folkloras festivālā Rudenāji piedalījās aptuveni 300 dalībnieku. Festivālu finansiāli atbalstīja arī Valsts kultūra kapitāla fonds un nodibinājums Viduslatgales pārnovadu fonds. Sandra Baigļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.